Kristus ir augšām cēlies. Kristus ir augšām cēlies. Kristus ir augšām cēlies. Mēs neesam sanākuši tāpat vien, mēs esam sanākuši tāpēc, ka Kristus ir augšām cēlies. Mēs tam ticam, mēs to sludinam, mēs par to liecinam cilvēkiem. Un ja Kristus nebūtu augšām cēlies, tad veltīgi būtu mūsu sanākšana. Bet ne jau tāpēc mēs sanākam, ka mēs gribētu, lai viņš pieceltos, bet tāpēc, kad viņš ir augšām cēlies. Viņš ir augšām cēlies, raksti piepildās. Šodien mēs domāsim par to, ka raksti piepildās. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par šo brīnišķīgo ziņu, ka Jēzus Kristus ir augšām cēlies. Es Tev lūdzu, Dievs, ka mēs to nekad neaizmirstu. Tā ir brīnišķīga vēsts, liela atbildība, liela mīlestība no Tevis, kas nāk pār mums visiem. Palīdz Dievs mums to nest citiem, palīdz Dievs mums to glabāt savās sirdīs. Kristus ir augšām cēlies. Amen. Thank you.
baznīcas zvaniem atskanot, kas liecina par Kristus augšām celšanos. No miega uzmostos un priekā gavilēju. Ticīgie ļaudis visā pasaulē dzied, un no slavas dziesmām apliecina to, ka Jēzus Kristus ir dzīvs, jā, viņš ir dzīvs. Alleluja, Jēzus dzīvs, alleluja, dziedi līdz, jo patiesi, patiesi, Kristus ir augšām cēlies. Jūs ziniet, kas būs rīt? Rīt mēs turpināsim svinēt lieldienas, tepat mūsu draudzes sētā. Visi esat mīļi aicināti pulkstens 12.00. Būs dažādas aktivitātes – slēpņošana, radošās darbnīcas un pikniks. Paņemiet līdz savus groziņus. Tas kungs ir mans spēks un mans vairogs. Tas kungs ir mans spēks un mans vairogs. Uz viņu paļaujas mana sirds, viņš man ir palīdzējis. Tas kungs ir mans spēks un mans vairogs. Tas kungs ir mans spēks un mans vairogs. Uz viņu paļaujas mana sirds, viņš man ir palīdzējis. Mana sirds līksmo. Iedāšu tam kungam, ka viņš man tik daudz labā dara, mosties mana dvēsele, arfa un cītara. Es ceru uz tavu žēlastību, mana sirds ir līksma par tavu palīdzību. Tu, kungs, esi mans vairogs, kas mani sargā, mans gods un tas, kas paceļ manu galvu vētrā bargā. Es apgūlos un aizmigu, un es esmu pamodies, jo tas kungs mani sargā. Mana sirds līksma, Slings, mom.
ceru, ka jūsu sirdis gavilē tāpat kā mazākajiem, bet daži ziņojumi no mūsu puses. Mums ir svētdienas skola, piekdienās mums ir jauniešu vakari, nākamā sestdiena vīri mēģinās beidzot satikties uz vīru vakariņām, vieta jau ir sarunāta, detaļas sekos. Kā jūs dzirdējāt, rīt mēs arī ar bērniem ārā tiekam aicināti šeit. Un 19. maijā mums ir kristību dievkalpojums, bet tagad es lūkšu salikt arī savu brīvprātīgo ziedojumu. Ar to, ko Dievs mums ir devis, mēs dalamies ar savu draudzi, lai Dieva valstība iet plašumā.
Debes Tēvs, es pateicos Tev par katru šo eiro, kas šobrīd šeit ir ziedots. Es lūdzu Dievs mums gudrību to lietojot, lai tas Tev pagodina, lai tas Tev ceļ, un lai mēs mācētu izlietot tā, lai tas nāktu par labumu Ventspilī, Latvijai kopumā. Palīdz Dievs mums būt gudriem, lai mēs varētu aizsniegt cilvēks, kas mums ir apkārt, un liecināt par Tevi. Un es lūdzu Dievs arī šodien par svētdienas skolu, Dievs sargā viņus, vadi viņus, un paldies Dievs, ka viņos ir šī dedzība un prieks par augšām celšanos. Un es lūdzu Dievs, ka tu viņiem veido dziļas saknes, labas saknes, kas ir balstītas uz patiesām vērtībām, par kurām mēs šodien domājam, domāsim un arī citiem sludinam. Jēzus Kristus vārdā, āmen. Sēdieties, lūdzu. Šai brīdī mēs lasīsim no Lukas evaņģēlija, tā kā es aicinātu piecelties kājās. Un šīs dienas lasījums būs no Lukas 24. Lukas evaņģēlija nodaļas no 44. Panta iesākot. Pēc tam viņš tiem sacīja, šie ir tie vārdi, ko es jums esmu sacījis pie jums būdams, ka visam bija notikt, kas par mani rakstīts Mozus bauslībā, praviešos un dziesmās. Tad viņš tiem saprašanu atdarīja, ka tie rakstus saprata un tiem sacīja. Stāstā rakstīts, ka Kristum bija ciestu un augšām celties no miroņiem trešajā dienā, un ka viņa vārdā būs sludināt atgriešanos un grēku piedošanā visām tautām, iesākot no Jeruzalemes. Un Jēzus un jūs esat liecinieki tam visam. Un redzi, es jums sūtu savu tēvu apsolījumu. Bet palieciet jūs pilsētā, līdz kamēr tiksiet apģērti ar spēku no augšienas. Un viņš tos izveda līdz Betānijai, un savas rokas pacēlis tos svētīja. Un notika, kad viņš tos svētīja, viņš no tiem šķīrās un tapa uzcelts debesīs, bet tie viņu pielūdza un atgriezās Jeruzalemē ar lielu prieku un bija alleši templī, teica un slavēja Dievu. Šajā brīdī mēs arī slavēsim kā draudz. Šis ir mans gods, mana cerība
Mūžam slavēts, lai ir kungu kungs. Tā mēs dziedam, tā mēs ticam, tā mēs dzīvojam. Amen. Sēdieties, lūdzu. Mīļā draudze, vai jūs vēl atceraties, kā mums šī svētruna sērija šajos svētkos skan? Pateikšu priekšā, pirmais vārds bija kopā. Kopā ar Jēzu, jā, pareizā atbilde jau ir Jēzus. Draudze, ar to reti, kad var kļūdīties. Kopā ar Jēzu un šajās lieldienās es draudze īpaši aicināju par to domāt. Būt kopā ar Jēzu. Un kāds no jums uzreiz teiks, kā tas ir būt kopā ar Jēzu? Kad Jēzum Kristum ir pieņemšanas laiks? Un kur ir pieņemšanas laiks? Labā ziņa ir tāda, ka Jēzus Kristus strādā 24/7. Viņa pieņemšanas laiks ir vienmēr, viņa pieņemšanas vieta ir visur. Jēzus Kristus ir kopā ar mums vienmēr un visur. Man patīk. Amen. Tieši tā. Un tad, kad viņš ir kopā ar mums vienmēr un visur, tad līdzīgi kā ar visām citām lietām, mēs aizvien mazāk ievērojam, kad viņš ir blakus. Mēs palaižam garām kādas mazas smalkas, varbūt nianses. Mēs mazāk atsaucamies un mazāk reaģējam. Un tieši tāpēc šajos svētkos es mudināju jūs domāt, kā tas ir, būt kopā ar Jēzu. Jo, redziet, mēs fiziskā veidā vairs neesam kopā ar Jēzu, tā kā mācekļi. Un tāpēc mēs domājam, kā bija pirmajiem mācekļiem. Un pirmie mācekļi bija kopā ar Jēzu. Pirmkārt, jau pirms nedēļas mēs svinējām pūpolu vai palmu svētdienu. Un tad mēs teicām, ka būt kopā ar Jēzu pūlī. Būt kopā ar Jēzu pūlī. Un tad šo ceturtdienu, kāda no jums arī bija, un šo ceturtdienu mēs domājām par to, kā tas ir būt kopā ar Jēzu pie galda. Tieši tāpat kā pirmajiem mācekļiem, kuri sēdēja kopā ar Jēzu pie galda un baudīja svēto vakarēdienu. Un tad piekdien mēs domājām par to, kā tas ir būt kopā ar Jēzu pie krusta. Un nevis vienkārši būt pie krusta, bet kā tas ir, kad ir mūsu līdzatbildība tajā, ka Jēzus Kristus ir pie krusta. Un kur mēs esam pie šī krusta? Cik tālu mēs esam pie krusta? Un tad šodien mēs domājam par to, kā tas ir būt kopā ar Jēzu, bet kalnā. Kad Jēzus mācekļus svētīja, notika, ka viņš attālinājās no tiem un tika pacelts debesīs. Tas ir 51. pāns Lūkas evaņģēlijā, un tad ir vēl 52. pāns, un Lūkas evaņģēlijas beidzas. Un tad, ja jūs tā turpināt lasīt, tad nākamais jūs uzreiz atvērtu, un ir Jāņa evaņģēlijas pirmā nodaļa. Un arī ar to pietikt ar to, ja jūs tikai lasītu evaņģēlijas. Pilnīgi pietiek ar to, ja jūs izlasītu vienu evaņģēliju un izdzīvotu būt kopā ar Jēzu. Bet ja jūs gribētu lasīt tālāk šo stāstu un neapraut viņu vienā brīdī, tādā gadījumā es aicinātu, ka pēc Lūkas evaņģēlija jūs pāršķirtu tālāk uz apustuļu darbiem. Uz apustuļu darbiem. Un tad jūs turpinātu šo stāstu. Jo nebeidzās šis stāsts ar to, ka Jēzus Kristus tikai paceļās debesīs. Stāsts neapraujās, neaptrūkstās. Tā nav pēdējā nodaļa, pēdējais vārds, pēdējais paragrāfs un viss beidzās. Un ja jūs atvērtu apustuļu darbu grāmatas pirmo nodaļu, tad no 9. līdz 11. pantam tur ir rakstīts kā turpinājums šim. Un to pateicis, Jēzus tiem redzot, tika pacelts un mākonis uzņēma viņu prom no to acīm.
Viņam aizejot, tie cieši lūkojās debesīs, un redzi, divi vīri baltās dranās pie tiem nostājās un sacīja, galilējieši, un es teikšu, ventspilnieki un viesi. Ko stāvot skatīdamies debesīs? Šis Jēzus, kas uzņemts debesīs prom no jums, tāpat nāks, kā jūs redzējāt viņu debesīs aizējumu. Man vienmēr šis turpinājums ir mazliet smīdinājis, jo es iztēlojos, kā mācekļi nopietnām sejām skatās debesīs, Jēzus paceļās. Un es domāju, kādas tās sarunas varētu būt. Man ir brīles. Es droši vien teiktu, tu vēl redzi? Un tas blakus man teikt, es redzu. Es teiktu, es tā īsti vairs neredzu. Un tad es prasītu, nu tagad tu vēl redzi viņu? Viņš teiktu, izskatās, ka es vairs neredzu. Un tad šeit priekšā parādās divi eņģeļi. Un šie eņģeļi saka, nu ko jūs neesat sapratuši vēl kaut ko? Ko jūs te stāvat? Ko jūs vēl šeit stāvat? Vai tad jūs neesat sapratuši, ko Jēzus Kristus jums sludināja un stāstīja? Kas nav skaidrs no tā, ko viņš ir izstāstījis? 40 dienas būdams kopā ar jums. Šodien mēs domājam, kā tas ir būt tur tanī kalnā kopā ar Jēzu Kristu, kurš paceļās debesīs un izzūd viņu skatam. Vai tu gribētu būt tur kalnā? Paceliet rokas, kurš gribētu būt tur tajā brīdī kalnā? Kaut vai uz īsu brīdi, es jūs transformēšu uz turienu prom. Nesacerieties pārāk, ja? Es jūs aizmetīšu uz turienu un atvedīšu atpakaļ, ja? Gribētu, ja? Kāds grib? Tas ir labi. Šodien šajā stāstā lieldienu svētrunu sērijā šī ir ceturtā pietura, ceturtā sērija, kaut kādā ziņā noslēgums. Un redziet, tāpēc es minu, ka ir svarīgs tas viss stāsts. Šī ir ceturtā pietura. Lai saprast šo ceturto pieturu, ir jāapstājās pirmajā pieturā, ir jāapstājās tajā pieturā, kas saucas būt pūlī. Būt pūlī, ka mēs kā pūlis esam kopā ar Jēzu Kristu, mēs slavējam, mēs pielūdzam, mēs sakam aleluja, slava Dievam, debesu ķēniņš ir nācis virs zemes. Brīnišķīgs stāsts. Un tad ir ceturtdiena un brīnišķīgais stāsts turpinās, tieši tāpat kā mums draudzē. Mēs svinējam to, ka viņš ienāk, mēs klājam drēbes viņa priekšā, kā rakstīts stāstā, un tad mēs nākam pie vakarēdiena. Un mēs esam kopā ar Jēzu Kristu pie vakarēdiena. Un tad seko piekdiena. Un tad seko krustā sišana. Un kaut kādā ziņā no tiem pašiem brāļiem un māsām, kas sauca aleluja, slavu Dievam, sako krustā sišana, nodevība. Un tad ir augšām celšanās. Un tad ir augšām celšanās. Redziet, ar svētku svinēšanu ir tā. 18. novembrī mēs gājām lielajā laukumā svinēt svētkus, un es teikšu tā, paldies Ventspils domē, ka salūds bija. Mums ar puikām tas bija svarīgi. Un mēs aizgājām un skatījāmies, un tie lielie blīkšķi un paukšķi, nu jau tajā vecumā, ka var izturēt, kad nav bail. Krāsaini un skaisti un pacilājoši. Un es domāju, kāda būtu manā attieksme, ja nebūtu tas salūts, jo Ventspils viena no retajām vietām, kur vēl bija tas salūts, nezinu, kā būs šogad, bija tas salūts. Un vai salūts ir svarīgs, lai būtu svētku noskaņa? Vai kūka ir svarīga, lai būtu svētka noskaņa? Vai sarkanbalts sarkanie karogi ir svarīgi, lai būtu svētka noskaņa? Un tas viss ir svarīgi, bet es jums gribētu domāt, bet kā bija ar tiem cilvēkiem, kas izcīnīja Latvijas neatkarību? Vai tiem tie būkšķi augšā būtu svarīgi? Vai tiem tā kūka būtu svarīga? Tie cilvēki, kas ir izcīnījuši ar savām rokām neatkarību, viņi savādāk skatītos uz svētkiem. Mēs skatāmies ar citām acīm uz tiem svētkiem. Mēs skatāmies ar citām acīm uz Jēzus Kristus augšām celšanos,
jo mēs neesam to vienu soli pirms tam darījuši. Mēs fiziski neesam nodevuši Jēzu Kristu, mēs fiziski viņu neesam piesituši krustā. Tāpēc mēs skatāmies uz to kā uz tikai prieka stāstu. Kad Jēzus Kristus mācekļi stāv kalnā un pavada ar savām acīm Jēzu Kristu, viņi nav vienkārši garām gājēji. Viņiem nav pazudusi atmiņa, viņiem nav nekāda amnēzija. Šajā brīdī es domāju, kāda milzīga spriedze valda viņos. Ne ar savām rokām, un tomēr viņi arī ir nodevuši Jēzu Kristu. Kaut kādā ziņā arī viņi bija līdzatbildīgi tajā, ka Jēzus Kristus ir piesis krustā. Viņi jau neiejaucās tanī trakojošajā pūlī un neko nedarīja, lai Jēzus Kristus netiktu piesists. Un tagad, un šajā stāstā tas ir tas brīnišķīgais šajā dienā, ko mēs varam lasīt, un tagad viņi stāv Jēzus Kristus priekšā, zinot to, ko viņi ir darījuši, nu, praktiski tik tikko. Un mēs lasām, ka savas rokas pacēlas Jēzus viņus svētī. Viņš neskatījās. Un dažreiz pietiek mums ar skatu, vai ne? Viņš svētī viņus. Un svētot viņš paceļās debesīs. Vai jūs apzināties to milzīgo spriedzi? Tad, kad mēs sakam, ka es gribētu būt tur kalnā, un es arī gribētu būt kalnā un skatīties, wow, kā tas var būt, nu tiešām, nu Jēzus. Bet tanī brīdī, ja es būtu pāris dienas tur iepriekš bijis, vai es vispār gribētu būt Jēzus Kristus klātbūtnē? Ļoti sarežģīta situācija. Nērta situācija. Un šī situācijā es dažreiz sev uzdodu jautājumu, kā es domāju arī jūs dažreiz, kāpēc tā tas viss notika? Nu, kāpēc tas notika tieši tā, vai tad Jēzus nevarēja savādāk atrisināt šo dilēmu, problēmu? Kāpēc Jēzus un Kristum bija jānomirst pie krusta, un pēc tam viņam bija augšām jāceļās? Un ja viņš augšām celās, kāpēc viņš nepalika visu laiku dzīvs? Un kāpēc viņš nesēž Jeruzalemē kaut kur, un mēs varētu aizbraukt, parunāt? Daudz jautājumu, kāpēc? Nē, esmu biologs, bet skatoties ārā uz sniegu pulkstenītēm, kuras ir uzziedējuši, man tāds jautājums, nu kāpēc vajadzēja tā, ka viņš tagad uzzied? Nu, ne tā, ka bites lido, nekas. Nu, kāda jēga no viņām tagad? Bet viņas ņem un uzzied. Un tur visādi apstākļi vēl ir jāsakrīt, lai viņus uzziedētu. Kāpēc? Mēs varam uzdot tūkstošiem jautājumu, kāpēc, un mēs varam netikt līdz atbildei tāpēc. Jēzus saka tāpēc, lai piepildītos raksti. Un to viņš tur pat arī Lūkas evaņģēlijā viņš saka. Visam jāpiepildās, kas par mani sacīts Mozus bauslībā, praviešos un psalmos. Tas ir rakstīts Lūka 24, 44. Pantā. Visam bija jāpiepildās. Redziet, netik svarīgi ir dažreiz domāt par to, kāpēc. Kā pieņemt to, it sevišķi, kas saistās ar Dievu. Ja jūs sāksiet Dievam prasīt, kāpēc, jūs nekur tālu netiksiet. Jums ir jāpieņem un jānotic, ka Dievs zina, kā ir labāk, kā ir pareizāk. Un šodien mums ir liela diena, un šodien mums ir lielu prieku diena, un man prieks par kori, man prieks par bērniem, kas nes šo prieku. Un patiesībā viss apkārt pasaulē arī valda prieks. Varbūt viņi nesaprot, par ko viņi priecājās. Viņiem ir cits iemesls priekam. Bet patiesībā šodien ir liela diena. Un tas, uz ko es gribu šodien jūs vest, uz to, ka nevis mēs priecājamies, ka Jēzus ir augšām cēlies, bet mēs priecājamies par to, ka tas, ko Dievs ir apsolījis, tas sāk piepildīties.
piepildās svētie raksti, piepildās visi Dieva apsolījumi. Šodien un toreiz. Un kas ir interesanti, ka Dievs ir licis to pat pierakstīt. Un Dievs to ir licis pierakstīt, un mēs to saucam par svētajiem rakstiem un Bībeli, un mēs lasam, un mēs redzam, ka ir kādas lietas, kas sāk piepildīties. Jēzus Kristus augšām celšanās stāsts nav vienkārši viens brīnuma stāsts blakus visiem pārējiem brīnumiem, ko Jēzus Kristus darīja. Jā, un Jēzus Kristus daudz dziedināja. Mēs lasām par tizliem un kropliem, vai mūsdienu valodā mēs teikt par cilvēkiem ar īpašajām vajadzībām, ar laustām kājām, laustām rokām, cilvēki, kas ir guļoši, Jēzus Kristus viņus cēla augšā. Jā, un Jēzus atdarīja acis tiem, kas bija akli, un kādi bija akli kopš dzimšanas. Un Jēzus teica, celies, ņem savu gultu un staigā, un cēlās un ņēma savu gultu un staigāja. Un tad mēs bieži vien mūsdienās mēs koncentrējamies uz šiem mazajiem brīnumiem, mēs sakam, es arī gribu, man sāp un es gribu, lai man tagad beidz sāpēt. Un Dievs var pagodināties un var beigt sāpēt. Bet tas nav pats svarīgākais. Šodien svarīgākais ir, ka raksti sāk piepildīties. Jo Jēzus Kristus arī ir augšām cēles. Augšām cēles, Marka evaņģēlijā ir aprakstīts, ja ir mirušā meitiņa, ko Jēzus Kristus augšām ceļ. Marka evaņģēlijā varat izlasīt to stāstu. Jēzum Kristum augšām celšana nebija sveša. Dievs var augšām celt. Un tāpēc mēs šodien nevis domājam par to, ka Jēzus Kristus ir augšām celies, un tas ir forši, jo tas nozīmē, ka viņš arī mani augšām cels kādreiz. Mēs domājam šodien par to, ka raksti piepildās, ka Dieva apsolījumi piepildās. Un ja man kāds prasīs, pierādi man Dievu, es teikšu, bet re, kur ir? Piepildās tas, ko viņš ir teicis. Piepildās tas, ko viņš saka, tas, ko viņš ir teicis, tas, ko viņš ir sludinājis. Dieva apsolījumi piepildās. Un ja viņš ir tik sīkumains un tik piekasīgs, ka viņš katru mazāko lietu izpild, ko viņš ir pateicis un ko viņš ir apsolījis, tad mums ir jāskatās arī uz priekšu, kādi ir viņa citi apsolījumi. Kādi ir Dieva citi apsolījumi. Un jau vecajā derībā Joēla grāmatā mēs varam lasīt, kas ir rakstīts, un tur ir teiks, tad paglāpsies visi, kas piesauks kunga vārdu. Ja jūs piesauksiet Dieva vārdu, tad jūs tiksiet paglābti. Tie ir viņa apsolījumi, un Dievs ir uzticams. Tie ir viņa apsolījumi, un viņš izpild visu, ko viņš apsola. Viņš nav cilvēks. Viņš neizdabā, viņš nesamelo, viņš nesasola. Viņš nepasaka nē, tāpēc, kad nevar pateikt nē. Kā dažreiz es daru. Es varbūt nevaru pateikt nē, nu tad es mēģinu izvairīties. Ja Dievs ko saka, tad Dievs to pilda. Kas piesauks kungu vārdu, tas tiks glābts. Šodien mēs varam līdz ar to svinēt to, ka mums ir apsolīta debesu valstība. Dievs mums apsola debesu valstību, kas piesaugs Dievu, tas tiks glābts. Nekas cits nav svarīgs. Mēs varam sacelt savus mūrus un uz viņiem balstīt, ka mēs nokļūsim debesu valstībā. Ne no jūsu ziedojuma, ne no jūsu sēdēšanas jūs nevarat iekļūt debesu valstībā. Jūs debesu valstībā iekļūsiet tāpēc, ka Dievs tā ir apsolījis. Jāsaka atkal āmen. Āmen. Un šī brīdī bieži vien tie, kas ir lasījuši Bībeli, tā kā jebkuru parasti grāmatu lasa, sāk no pirmā vāka, tie saka, bet Bībelē ir tik daudz, kas rakstīts. Un tur ir rakstīts lietas, kas varbūt pat nonāk kaut kur pretrunā. Pirmā Mozus grāmata, otrā Mozus grāmata, trešā Mozus grāmata ar likumiem un ceturtā grāmata.
Un piektā Mozus grāmata, un tad tu lasi, un tad sāc saprast, nu kā, vai tad viņš to visu tad tagad izpildīs, un ja viņš to visu izpildīs, nu tad kāda ir jābūt manai dzīvei 21. Gadsimta Latvijā? Dzīvību pret dzīvību, aci pret aci, zobu pret zobu, roku pret roku, kāju pret kāju, apdegumu pret apdegumu, brūci pret brūci, sitienu pret sitienu. Tas arī ir rakstīts. Tas arī ir rakstīts. Tad, ja man iesit pāci, tad man jāiet arī pretī iesist. Ja man izsit tāds, tad man arī jāiet izsit tāds. Un ja man kāds sabojā mašīnu, tad man jāiet tam otram salaust to mašīnu arī tikpat stipri. Mēs tā nedzīvojam. Mēs tā nedzīvojam. Redziet, es domāju, Bībele ar to ir brīnišķīgi, ka viņi parāda, cik grūti bija toreiz, kad mācekļi stāvēja kalnā. Jo viņiem šie likumi bija jāpild. Viņi piedzīvoja to brīdi, kad bija vecie likumi, pēc kuriem bija jādzīvo, bija jākalpo, un tā bija jārīkojās. Jo patiesībā viņi bija vēl kā bērni. Un bērniem ir nepieciešami strikti likumi. Bet tie bija grūti izpildāmi likumi, un patiesībā 100% viņus nevarēja izpildīt šos likumus. Un nu mēs šodien svinam kaut ko citu, kad nu ir sākusies jaunu likumu laikmets ir sācies. Jāņa evaņģēlijā turpat ir rakstīts pirmajā nodaļā, jo bauslība, un es runāju šie visi likumi, tā ir bauslība. Bauslība ir dota caur Mozu. Bet žēlastība un patiesība ir nākusi caur Jēzu Kristu. Bauslība nāca caur Mozu, un nu ir žēlastība, kas nāk caur Jēzu Kristu. Tā ir rakstīts Jāņa evaņģēlijā. Un mēs ar jums dzīvojam jaunā laikmetā. Mēs dzīvojam jaunā laikmetā. Mēs nedzīvojam vairs tajā laikmetā, kad ir jāizsit acs otram par to, ka viņš man ir darījis pāri. Jēzus Kristus augšām celšanās ir upurēšanās, un tas ir jauns posms, kas sākas. Un nu mēs dzīvojam jaunā posmā, un nu mēs dzīvojam jaunā posmā, un mēs skatāmies, kāds ir Jēzus Kristus. Un tas, ko Jēzus rāda, ka viņš nedzīvo pēc vecās bauslības likumiem, jo tas, ko viņš dara, kad viņš paceļās, viņš tos svētīja. Viņš neskatās uz viņiem ar pārmetošu skatienu, bet viņš viņus svētī. Dievs aiziet, bet Dievs nepamet. Dievs ir sācis tev, katram no mums uzticēties. Nu vairs jūs neesat bērni. Nu jūs esat pieauguši. Nu, varbūt es teiktu pusauģi. Nu jūs sākat pieaugt. Dievs ņem nost veco likumu došanu neatceļ. Viņš ņem nost, viņš saka, tagad es ierakstu tavā sirdī. Tagad es ierakstu tavā sirdī. Tagad tu zināsi, kas ir labs un kas ir slikts. Kas ir pareizi un kas ir nepareizi. Tu to zināsi. Tev nav jāievēro katrs likums. Tu to zināsi, vai tu to dari pareizi, vai tu to dari nepareizi. Redziet, bez Jēzus Kristus aiziešanas un pacelšanās debesīs. Un tas ir tas stāsts, nu bet kāpēc viņš nepalika? Kāpēc viņš nepalika? Ja viņš augšām cēlās, kāpēc viņš nepalika? Tāpēc, ka ja viņš paliktu, tad tu joprojām skatītos uz viņu un vai šādi ir pareizi? Vai šādi man jārīkojas? Vai tā man jārīkojas? Jēzu, pasaki man šitā jādara vai man tā jādara? Dievs pasaka, tu zini, kas tev ir jādara un kas tev nav jādara. Un šeit arī es tev palīdzu. Lasi, kā tev ir jārīkojas un kā tev nav jārīkojas. Un es atstāju tavas rokas nesasietas. Tā ir liela atbildība un tie ir liela svētki. Mēs šodien esam kā pirmie mācekļi. Arī mēs šodien varam kāpt kalnā turpat pie Jēzus Kristus un skatīties, kā viņš paceļās debesīs. Un mēs ar abrīnu varam skatīties, kad šis Jēzus Kristus, kurš tika piesis krustā, ko piesita mācekļi savā ziņā krustā, jā, fiziski nē, bet savā sirdīs viņu piesita, līdzīgi kā mēs dažreiz piesitam Jēzus Kristu. Un viņš neskatās ar pārmetumiem, viņš izstiep rokas un viņš saka, es jūs svētu.
Jums būs debesu valstība. Jums būs debesu valstība. Tāpēc ejiet un stāstiet to visiem, sludiniet par to. Tā Dievs bija iecerējis no paša sākuma. Tā nesakrita, tā Dievs bija iecerējis. Un tāpēc mēs tieši tāpat kā pirmie Jēzus Kristus mācekļi, mēs tur neko nevaram izdarīt. Mēs neko nevaram papildus izdarīt, lai Dievs izglābtu man tūmā blakus esošo. Un pat mani pašu nē. Dievs vienkārši tā ir vēlējies. To sauc par dievišķo mīlestību. Un mēs varam rīkoties tieši tāpat kā pirmie mācekļi. Tad tie viņu pielūdza un ļoti priecīgi atgriezās, rakstīts Jeruzalemē, mēs teiksim mājās, un pastāvīgi bija templī, slavēdami Dievu. Slavēt Dievu. To mēs šodien daram, to mēs stāstam citiem, mēs mācam, ir jāpasakās Dievam, ir jāpriecājas par to lielo glābēju, kas ir sūtīts par katru no mums. Amen. Debes Tēvs, es Tev pateicos par šo vēstu un šo atgādinājumu. Es lūdzu Dievs, lai mums tas neaizmirstās. Un Dievs, šī nav tikai prieka vēsts, šeit ir arī kādas bēdas iekšā, un šeit ir arī liela atbildība iekšā. Un mēs nevaram līdz galam pat saprast, ko mācekļi piedzīvoja tajā brīdī. Bet es zinu, Dievs, kad arī es esmu Tevi nodevis, un arī es esmu slikti domājis, un arī es esmu gaudies, kur Tu esi, kāpēc Tu neesi man blakus. Bet es zinu, ka Tu esi bijis man blakus. Un tā man ir nācis par labu. Un varbūt vēl nāks par labu. Un es lūdzu, Dievs, lai nepazūd mans prieks par Tevi, par augšām celto Jēzu Kristu. Es lūdzu, Dievs, ka es varu priecāties par šo vēstu un es varu sludināt tālāk to vēstu, lai es varu nest to saviem tuvajiem, saviem bērniem mācīt un norādīt apkārtējiem, ka Jēzus Kristus upurs nav veltīgs upurs un tas nav vienkārši brīnums. Tā ir Dieva griba un tā ir Dieva mīlestība un mans Dievs mani sargā, mani svēt, lūdz par mani. Amen.
Kunga Jēzus Kristus žēlastība un Dieva mīlestība un Svētā Gara sadraudzība, lai ir ar jums visiem. Āmen. Ejiet un sludiniet šo vēstu viens otram un citiem.